katram cilvēkam. Ticība un garīgums ir kaut kas, kas, manuprāt, slēpjas viņā iekšā. Tas ir tā kā tāds templis, tā kā tāda baznīca, kuru tu nesi iekšā, bet kuru redz ne visi. Un tas iekšējais saturs, tas iekšējais kodols, tu viņu nevienmēr var redzēt. Bet es domāju, tieši tādēļ, ka šī ir tik ļoti intīma, tik ļoti personiska lieta, daudz cilvēku par to nerunās. Priekš manis ticība, tas ir kaut kādā ziņā balsts, kaut kādā ziņā harmonija, kaut kāda neredzamā gaisma, ja tā varētu teikt. Ja cilvēkam ir ticība, ja viņš zin, ka ir kaut kas tur augšā, ja kaut kādās augšējās sfērās, kas tevi vada, kas tevi aizsargā, kas visu redz, tev ir mierīgāk. Tā ir laikam iekšējā cilvēka būtība. Ticība tā ir cilvēka būtība, cilvēka esence, ja tā varētu teikt. Ne katrs to atzīst, ne katrs tajā ielūkojas, bet es uzskatu, ka gandrīz vai katram šis iekšējais es ir. Bet priekš manis tas ir kaut kas iekšējs, kaut kas dziļš, kaut kas, kur ir vieta tikai man un Dievam. Ir viena tāda lieta, es nezinu, kur es to dzirdēju, bet bija teikts tā, ka īstenībā pasaulē tas labais ir 90%. Bet tie 90%, kuri tie labi, viņam ir miers, viņi ir harmonijā un viņi nekliedz, viņi nešaustās, viņi to neizrāda. Bet tie 10, kuri tas mazākums, viņi parādās visur un viņi visur runā un viņi ir ļoti aktīvi. Un respektīvi cilvēkiem rodas priekšstats, ka tas tumšais ir vairāk nekā tas gaišais. Kā, teiksim, savā laikā Ļevs Tolstojs teica, viss, kas ir jādara labiem cilvēkiem, ir jādara tas pats, kas tiem sliktiem, vienkārši jāapvienojas un jāapzinās, ka mēs esam vairāk. Un, pat jautājums pat nevis vairākumā, bet jautājums par to, ka mēs esam. Ka mēs esam un mēs esam daudz un tās gaismas ir daudz. Īstenībā bez tumsas nebūtu arī gaismas, tā kā mums jāpasakās arī tai tumsai un arī tam visam negatīvam drūmam, visam, kas ir bijis dzīvē, jo tas mūs māca. Bez tā mēs nevarētu kļūt stiprāki, bez tā mēs nevarētu kļūt gudrāki, mēs nevarētu būt dziļāki. Viss ģeniālais, viss lielais, viss, kas ir pāri mūsu saprašanai, viņš ir viss ļoti vienkārši. Viņš nav kliedzošs, viņš nav sevis izrādošs, viņš ir vienkāršs un tajā vienkāršībā ir tas skaistums īstenībā.